ko zvaigznes sola mūsu iemīļotajiem mūziķiem nākošajā kazas gadā. Kāza pati ir tiepīga būtne, ja, kas vienmēr paģēra savu. Mūziķis un astrologs Andris Skuja atklās zvaigžņu noslēpumus. Tikai raidījumā Dzintara dziesmas, horoskopi nākošajam gadam. Skaties sestdien, 5:05, kanālā LNT. Un izvēlies savu janvāra aptaujas dziesmu. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar raidījuma lieldraugu mobilo sakaru operātoru Amigo.